Rīgas 225. pirmsskolas izglītības iestādes skolotāja Ineta Tomase strādā ar bērniem, kuriem ir nepieciešama īpaša uzmanība. Viņas pedagoģiskā darba stāsts ir vairāk kā 30 gadi, un šajā laikā paveikts tiešām daudz. Veikti pētījumi, lasīti referāti, pamēģināts arī metodiķu un iestādes vadītājas darbs. Tomēr sapratusi, ka viņas sirds pieder bērniem, un tieši īpašo bērnu audzināšana sniedz vislielāko gandarījumu un prieku. Kolēģi teica, Inetai piemīt liela atbildība par viņai uzticēto bērnu audzināšanu un izglītošanu. Skolotāja Inetai ir ļoti svarīga, lai bērni mācītos ar prieku un tālākajā dzīvē zināšanas un prasmes varētu izmantot ikdienā. Audzēkņu vecāki saka, viņa ir izcils talants un mīlestība pret darbu un mūsu bērniem plūst aumaļām. Ik viens no mums var būt drošs, ka skolotāja darīs visu, lai mūsu īpašie bērni būtu gudri un laimīgi. Pat Iveta saka, man ir svarīgi, lai viens bērns šeit justos labi gan fiziski, gan emocionāli. Tādēļ mūsu uzdevums ir radīt maksimāli pozitīvu vidi, kurā bērns atveras, uzticas un ir priecīgs. Ja tas izdodas, tad zinām, mūsu darbs ir paveikts labi.